Sveiki, bērni! Šodien es ar savu mīļo lācīti jums pastāstīšu vakara pasaciņā pasaciņu zivs. Bet pirms mūsu jaukās pasaciņas uztaisīsim kādu rokdarbiņu. Šoreiz mēs taisīsim zivi, kura no sākuma izskatās pavisam parasti, taču palokot papīru, tā ir liela mute. Tad taisīsim mūsu zivtiņu. Mūsu zivtiņai vajadzēs papīru, vēlams, lai tas ir aplikācijas, nevis tāds ciets kartons. Un arī dažādu krāsu flomasterīšus, var arī zīmulīšus, flomasterīšus, tas ir kā vēlās. Nu, piemsim. Ko mēs darīsim? Mēs paņemsim mūsu papīru un to tā salocīsim, ka no sākuma izskatīsies mūsu zivtiņa tā laimīga. Un tad tā, kad papīru atloca, tad zivtiņai ir atvērta liela plaša mute. Nu ko, tad sāksim. Sāksim ar to, kad mēs paņemsim mūsu papīru. Un šeit vienu pusīti pārlocīsim drusciņu vai nu aptuveni. Šādi, lai te paliek tāds gabaliņš. Galvenais, lai viss ir taisni un kārtīgi. Mums labi. Šādi nolocīsim. Un tagad mēs aizlocīsim uz otru pusi. Un šo šādi pārlocīsim. Jo tagad, kad mēs šeit uzzīmēsim mūsu zivtiņu, atverot vaļā šādi, zivtiņai būs liela plaša mute. Sāksim zīmēt mūsu zivtiņu tagad. Var arī, protams, zīmēt ko citu, var arī kādu lācīti, kādu zaķīti, varbūt kādu putniņu. Taču šis stāstiņš būs par zivtiņu, tāpēc arī zīmēsim to. Guļ kaķens mīkstā dīvānā, tam spilvens maigi vaigu glauž. Duspelens savā aliņā un sapnī siera šķēli grauž. Dusnīti svaiziņš mati guļ. Taču, tagad, kad mūsu zivtiņa pati, mēs apramus arī esmu zivtiņāt vēl pēc tam zviņas. Tagad, atvērsim to šādi un uzzīmēsim lielu ķermeni ar asiem zobiņiem un tas būs tāds pārsteigums. Skaistās svaigznes krīt. Sāks man milzīgo muti. Tad zīmēsim vēl zobiņas pēc tam. Šeit tas ir labi pavienīgi. Var tavus matus noglāstīt. Un tagad arī asti savienosim. Šī zivtiņa patiešām izskatās ļoti liela. Nu, un laiks uzzīmēt mūsu zīmes un zobus. Drusciņ augšā izskats kā mazs jūras zirdziņa. Tā jūras zirdziņa galviņa. Zīmēsim zobus. Zirdziņai būs lieli zobiņi.
Šādi. Vēl kādu ruzīmēte. Un mums mūsu zivtiņa ir šoreiz pabeigta. Nu, tagad šo salocīsim. Šādi. Mīļa zivtiņa, te drusci vēl zobiņi. Bumi! Ļoti izsalkusi zivtiņa. Tad lasīsim pasaciņu. Zivs. Jūras dzelmē dzīvoja zivs. Viņa bija ļoti liela un ļoti dusmīga. Parasti zivs gulēja jūras dibenā un atplatus plato rīkli uzglūnēja laupījumam. Viņas dzīves mērķis bija gaužām vienkārši. Norīt visu, kas speld garām. Lācītu spēja iedomāties, ka tā zivtiņa lielā un arī dusmīgā zivtiņa grib norīt un aprīt visu, kas tai peld garām. Es arī nespēju noticēt, tā noteikti tad ir milzīga zivs. Lasam tālāk. Tā varēja būt kāda neuzmanīga zivs, astoņkājs, vecs satrūdējis baļķis, tukša muca un pat zemūdene. Ko pat zemūdene? Wow, tā gan ir super zivs! Reiz zivs peldēja garām nelielai saliņai ar noliekušo palmu. Sala bija neapdzīvota, tāpēc sākumā zivi tā neinteresēja. Tik un tā tur nav ko aprīt. Viņa lēnām peldēja apkārt salai un izvalbījusi acis, sāka vērot palmu. Viņa ieraudzīja, ka tās galotnē karājās apaļi kokosriekšti. Zivs bija ļoti izbadējusies. Tāpēc nodomāja, lieliski, vismaz vienreiz līdz sātām pierīšos garšīgus riekstus. Zivs ieskrējās ar milzu troksni, izlēca no ūdens, pacēlās gaisā, ar asajiem zobiem sagrāva kokosriekstu, kas pirmais patrāpījās ceļā, un ar plunkšķi iekrita atpakaļ jūrā. Viņa norija riekstu ar visu čaumalu, to pat nesakošļājusi. Un atkal paskatījās augšup. Palmā karājās vēl daudzi un duši vien krietni garšīgāki rieksti. Zivs atkal ieskrējās un atkal izlēca no ūdens. Viņa bija ļoti alkatīga, tāpēc šoreiz atlat uz savu milzīgo rīkli mēģināja norīt uzreiz visu palmu ar visiem riekstiem. Palma saliecās no zivs svara, bet pēc tam pēkšņi iztaisnojās kā atspere un aizsvieda zivi tālumā tā, kā viņa pārlaidās pāri visai jūrai un pa ceļam gandrīz norīdama garām lidojušu mazu lidmašīnu. Iekrita tieši kūpošā vulkānā. Lidmašīnas pilots pārbijies vēroja, kā no krātera laukā rēgojās kustīga zivs aste. Bet vulkāns nopriecājās. Lieliski! Vismaz vienreiz līdz sātam pierīšos ceptu zivi. Lācīt, lai tev patika šis stāsts par šo zivtiņu. Tas bija lielisks, piekrītu. Kā arī es pieļauju, ka jums visiem arī patika šis jaukais stāsts par zivtiņu un drusciņu arī par vulkānu. Nu ko, tad... Tiekamies līdz nākamajai reizei. Atā! Tā kā tā lācīt!